Šitas ir slēgts zirnavās. Mēs abas slēgts zirnavu, tur mēs visi dzēram. Ir baigas silts arī vakarā. Un tad es uzkāpu uz galda, vienāds sakot. Un kas man atdunds griez džinsiem? Džins uztaisīja pa šortiem, vienāds sakot. Nogriez džinsiem. Uzgā, man vēl ir bilde, te ir āršas strupjāns, jā, tas griez, vienāds sakot. Man tāda bilde arī ir. Un nogriez otrā. Jā, tu tā nogriez, vienāds sakot. Otrā diena ir tāds augstums, un tam es braucu pār autobusu un viss. Nu, tur gāja jautri, jā.